Labrīt. Jā, sarunas sākumā vēlamies tiešām jautāt tādu apkopojumu par izsaukumu skaitu, cik liels tas bija un uz kādiem izsaukumiem visbiežāk glābējiem tad bija arī jārieģē. Nu, kopā par šo periodu esam, kopš tā vētra sākās, mēs esam saņēmuši aptuveni 1300 pieteikumu par nolūzušiem kokiem. Vislielākais pieteikumu skaits ir bijis Rīgā. Rīgas reģionā bija nedaudz mazāks, un tad arī pāris simts tādu notikumu bija Zemgalē. Vai jūs rīcībā ir kāda informācija par to, vai šajā stihijā ciet arī kādi cilvēki, nezinu, vai glābējiem viss kārtībā, nevienam nekādas traumas, nekas nav? Principā par cilvēku traumām nav daudz ziņots, ir bijis viens iespiests cilvēks NBS poligonā, cik man ir zināms, kaut kādu nodarbību laikā bija mūstēji ugunsdzēsēji traukšies palīgā zem iespiesti koka, kāda šobrīd ir viņa veselības stāvoklis, man informācijas nav, bet, teiksim, pārsvarā visi šie te notikumi ir bijuši bez cilvēku bez traumām, jā. Jā, kā arī minējāt sarunas, sākumā tad apmēram 1300 izsaukumu glābējiem saņēmis, biežāk tas bija Rīgā, Rīgas reģionā Zemgalē. Ņemot vairāk, ka vakar no rīta un dienas arī pirmajā pusē vēl bija gan stiprs lietus, gan arī vējš, cik vispār apgrūtinoši apstākļi kopumā bija glābējiem cīnoties ar vētras sekām? Šie te notikumi tiešām nav viegli jāsaprot ar to, ka braucot uz vienu notikumu, tad sagāzušies koku uz ceļu var būt vairākās vietās, un lai ierastos ir jāveic arī vēl citi papildus darbi, lai ar tehniku varētu arī piekļūt uz to notikumu, kur mēs ieguvām šo informāciju. Tad arī, kā jau arī jūs tižetos redzams, tad ielas ir aplūdušas, arī šī te teiksim, nokļūšana ir apgrūtinoša. Bet uz visiem izsaukumiem mēs bijām, primāri mēs strādājam ar tiem, kas ir saistīti ar cilvēku drošību, ar satiksmes drošību, ar infrastruktūras atbrīvošanu no nogāzušiem kokiem un tad pa pārējiem jau tādējām privātās teritorijās, pašvaldību teiksim, teritorijās, tad atbildīgi jau ir vairāk citi dienesti. Jā, mēs zinām, ka jau vētrai un Lietuvām sākoties arī kolēģi no Igaunijas pieteicās palīgā, ka ja ir nepieciešams droši dodiet ziņu, vai šo palīdzību nācās izmantot un kā jūs kopumā teiktu, vai pietika pašiem ar saviem resursiem, cilvēku resursiem un cik lieli spēki tika iesaistīti tiešām šo seku likvidēšanā? Ārvalstu palīdzību mēs neizmantojām, izmantojām zemesardzes palīdzību, arī pašvaldības dienestu palīdzību, izmantojām arī brīvprātīgās ugunsdzēsības biedrības nelielā daudzumā. Tikām, teikšu tā, diezgan veiksmīgi galā ar šo darbu. Bija papildus arī iesaistīta Rīgas pilsētā ugunsdzēsēji, kas no darba brīvajās mājās strādāja, bija arī papildus iesaistīti cilvēki, 112 kontaktcentrā, lai varētu vairāk apstrādāt šos te pieteikumus, lai arī tiešām pieteikumi bija ļoti daudz un varbūt kādam bija jāpagaida rindā nedaudz ilgāk, bet tad es uzskatu, ka diezgan labi tikām galā. Jā, nu ir jāpiemina, ka noteikti bija arī tie sakara traucējumi Rīgā, Jūrmalā, kad varbūt cilvēki nevarēja piezvanīt kaut kādu iemeslu pēc, bet principā par visiem izsaukumiem informāciju esam pieņēmuši un tad uz šiem te prioritārā kārtā arī devušies. Jā, un kā minējāt, protams, šajos izsaukumos prioritāte ir iedzīvotāja drošība, tad ir satiksmes drošība un skaidrs, ka, protams, nu, visur glābē nevar būt uzreiz klāt tajā pašā brīdī, tāpat ir jālikvidē arī citu sekas, lai vispār tik līdz notikumu vietai, bet tomēr vai arī pats valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas, nu, ir jau izdarījis kādus secinājumus, ko tomēr vēl var izdarīt, ko vēl var uzlabot tādā kopējā plānā rīcībā, nu, arī noteikti sadarbībā ar citiem dienestiem, vai kādi secinājumi jau šobrīd ir vairāk izkristalizējušies? Nu, šobrīd secinājumi vēl nav, šobrīd vēl strādājam ar šiem pašiem vēl pieteikumiem, kas varbūt rindā nedaudz gaida, pa nakti ir palielinājušies vēl pa 60 izsaukumiem, tātad cilvēki vēl zvana. Jautājums ir tiešām par to, vai tie ir tik aktuāli un dzīvību apdraudoši izsaukumi, to mēs redzēsim, ka mēs ieradīsimies. Tad, kad šie te visi darbi būs noslēgušies, tad mēs, protams, arī ar pašvaldībām, ar citiem iesaistītiem dienestiem sanāksim kopā un tad skatīsimies, ko mēs esam darījuši pareizi, varbūt ir bijuši kaut kāds kļūdes un tad arī šīs te gūtās atziņas izmantosim arī, lai nākotnē šo te reaģēt spēju un palīdzības sniegšanu iedzīvotājiem uzlabotu.
Un kādi ir tie secinājumi tieši par sabiedrības attieksmi, par to, cik saprotoši, cik pacietīgi šajās situācijās ir cilvēki, kas gaida, iespējams, vēl tikai glābēju ierašanos, jo skaidrs, kā jūs paši uzvarat, visur uzreiz nevarat būt, bet kāda bija tā sajūta no sabiedrības puses? Principā es pateikšu diezgan pozitīva ziņojuma par to, ka kāds būtu kaut kur sūdzējies īstenībā nav, Varētu varbūt vienīgais pateikt to, ka kas tika novērots un aicināt cilvēks tiešām izvērtēt, ziņojot par šiem te aizlūzušiem kokiem un izvērtēt to nedaudz arī nopietnību, jo ir bijuši tādi ziņojumi par to, kad ir aizlūzis kaut kāds koks un tas traucē gan gājējiem, gan satiksmē, bet ierodoties notikuma vietā, tur ir neliels krūms vai kaut kas tāds, kas principā tiešām neko neapdraud, kas nozīmē, ka jūs... Aizkavējat glābējus vienā notikumā un varbūt kādā citā notikumā tas ir daudz, daudz svarīgāk, lai mēs tur būtu daudz ātrāk, tāpēc tas tiešām ir jāizvērtē un ja tas neapdraud ne drošību, ne satiksmi, ne kaut kādā savādākā veidā traucē, tad tiešām būt saprātīgiem un mēs pie jums noteikti ieradīsimies drusciņi vēlāki, vai nu arī pašvaldība, vai kāds cits dienas, tad tas varētu būt parkos, dārzi un parki sakārtos šo teritoriju, tad par tādiem notikumiem tomēr vajadzētu detalizētāk izstāstīt, kā tas izskatās un nepārspīlēt. Jā, tas noteikti ir jāņem vērā uz priekšdienām, tikmēr noteikti milzīgs paldies par darbu visiem glābējiem, likvidējot vētras radītās sekas, un kā vienmēr varam būt droši, ka glābēji būs klāt un arī palīdzēs. Paldies, paldies par sarunu.